Re, viss ēters ir te! Čekavā aizvedīta pirmā darba birža no Ukrainas atbraukušajiem iedzīvotājiem. Vakanšu skaita ziņā novada esošie darba devēji varētu piedāvāt darbu visiem ukraiņiem, kas šobrīd apmetušies uz dzīvi Čekavā un tās apkārtnē. Tomēr nereti darba meklētāja vēlmes nesakrīt ar darba devēju piedāvājumu. Vairāk ukraiņi gan vienojās par iespēju strādāt, jo apzinās, ka svešā valstī dzīvojot jābūt elastīgākiem. Vēlme atrast darbu no kara šausmām aizbēgušajiem ukraiņiem bijusi jau kopš ierašanās brīža Latvijā. Arī Čekavas kultūras namā, kur tika organizēta pirmā darba birža Ukrainas bēgļiem, interesentu netrūka. Tā kā nezinu vietējo valodu, tad strādāšu tur, kur kāds pieņems. Esmu ekonomiste, plānotāja. Pašvaldībā RTV stāsta, ka novadā reģistrēti ap 300 ukraiņu un 28 darba devēji, kur uzņēmumi vai filiāles atrodas Čekavas novadā, vakanšu skaita ziņā varētu nodrošināt ar darbu visus. Tomēr vēlmes un piedāvājums nereti atšķiras. Lielākoties uzņēmumiem vajadzīgi pavāri, virtuves strādnieki, konditori, apzaļumošanas tehniķi, kā arī rūpnīcu strādnieki. Es meklēju mājaskolotājas darbu, kas labi zinu angļu valodu un varētu mācīt bērniem, kuri zina krievu valodu. Bet te tāda nav. Varbūt arī varētu par konditoru. Pagaidām skatos. Es strādāju par tirdzniecības menedžeri kādus 6 gadus. Ko es gribētu šeit darīt, vēl nezinu. Pagaidām tikai skatos. Vairums atnākušo vēlas iepazīties ar visiem piedāvājumiem, bet ja ar kādu darba devēju sarunu ievirzījusies vēlamā gultnē, notiek kontaktu un informācijas apmaiņa. Labi zināmajam bitiniekam Daugmals Jānim un viņa sievai Kermiķei gan aizpildīt vakances izdodas uzreiz. Prijatnie ļudi. Gatavi rabotat. Patīkami cilvēki esam gatavi strādāt, nav tālu no mūsu pašreizējās dzīves vietas. Kāda ir jūsu iepriekšējā darba pieredze? Grāmatvede. Man ir ļoti laba pieredze ar toreizējiem, un arī tagad pārsvarā viņi visi ir vai nu radoši cilvēki, vai nu uzņēmēji, veiksmīgi uzņēmēji, piebildīšu. Vai vienkārši forši cilvēki, tā kā nu, gribas jau palīdzēt šiem ļaudīm. Lai mazinātu bažas, ka Ukrainas iedzīvotāju likumu nezināšanu Latvijā izmantos negodīgi uzņēmēji, darba biržā piedalījās arī Nodarbinātības valsts aģentūra. Jāpiebilst, ka algu līmeni Ukrainā nevar salīdzināt ar Latviju. Piemēram, skolotāji Ukrainā par likmi saņem te vai 8 reizes mazāk nekā Latvijā, bet arī izmaksas tur ir citas. Un interesē nosacījumi, kādi Latvijā tiek ievērot, kāda ir minimālā darba alga. Tieši tāpat interesē, kāda ir nodokļa, cik cilvēks saņems, cik kādās profesijās ir vidēja alga, nu, uz ko viņi var rēķināties. Kā RTV norāda Nodarbinātības valsts aģentūrā, satraukumam par to, ka atrast darbu atbilstoši vēlmēm nebūs iespējams, tomēr īsti neesot pamata. Uzturēšanās dokumenti ar tiesībām strādāt pašreiz izsniegti 9700 ukraiņiem, bet vakanšu Latvijā ir vairāk nekā 31 tūkstotis, no kurām vairāk nekā 7000 paredzēts tieši iebraucējiem no Ukrainas. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.